Visas pasaules teritorijas laika gaitā ir mainījušas savus īpašniekus un pārvaldniekus. Vēl šodien sastopami konflikti un strīdi starp dažādām valstīm par to, kurai tad īsti pieder konkrētā teritorija, vai vienkārši par to, kas pagātnē ko ir iekarojis un pakļājis pārestībām. Dažādie zemju īpašnieki pagātnē joprojām atstāja iespaidu uz šo zemju tagadni. Piemēram, Latvijā joprojām izjūtamas atšķirības starp dažādiem tās kultūra vēsturiskajiem novadiem, lai gan tie tika apvienoti jau pirms 100 gadiem. Izteiktākā atšķirība joprojām jūtama starp Latgali un pārējiem Latvijas novadiem. To var izskaidrot ar to, ka Latgale agrāk bija ciešāk integrēta Krievijas impērijā, bet pārējie novadi, lai gan arī atradās tās pašas impērijas sastāvā, tomēr bija ar lielāku autonomiju un tajos lielāka ietekme bija baltvāciešiem. Savu iespaidu atstāja arī Polija un Zviedrija. Līdzīgas parādības atrodamas arī citur pasaulē. Joprojām jūtama atšķirība starp austrumu un rietumu Poliju, starp austrumu un rietumu Vāciju, vai arī, piemēram, starp Rumānijas daļu, kas agrāk atradās zem Austro-Ungārijas impērijas, un daļu, kas bija zem Osmaņu impērijas. Joprojām ir zināmas atšķirības starp Spānijas reģioniem, kuri ilgāku laiku palika zem Islama kalifāta, un apgabaliem, kuri no tā tika atbrīvoti ātrāk, vai vispār nebija tur iekļauti. Šādu piemēru ir daudz. Mūsdienās runājam par imperialismu un koloniālismu, jo tas joprojām ietekmē tik daudz cilvēku dzīves. Bet kas tad ir tas, kas izraisa šo ietekmi, un kā to varam vērtēt mūsdienās? Vispirms gribu parunāt par diviem terminiem – imperialisms un koloniālisms. Abi būtībā nozīmē kādas varas pārvaldi pār teritoriju, kura tai agrāk nepiederēja, un kuru parasti apdzīvo citas tautības etniskās grupas cilvēki. Bet kā tad šie termini atšķiras un vai vispār atšķiras? Impērija noteikti ir daudz sanāks jēdziens, un vēsturē ir bijušas ļoti daudzas impērijas visos pasaules kontinentos. Impērijas parasti veidojās kādai vienai tautai vai ciltī iekarojot savus kaimiņus. Vēl tām parasti pieskaita stingri izstrādātu pārvaldes formu, kurā galvenie vadības groži ir viena cilvēka rokās, ko sauc par imperatoru vai kādā citā vārdā ar līdzīgu nozīmi. Iekarotās teritorijas var pastāvēt kā daļēji autonomas vienības vienas lielas impērijas sastāvā vai arī būt pilnīgi pakļautas centralizētai impērijas vadībai. Pats nosaukums impērija ir visai mākslīgs, jo ir daudzi valstiskie veidojumi, kurus sauc piemēram par karalistēm, kņazistēm vai vēl kādā noteiktajai tautai raksturīgā vārdā, bet kurām nebija oficiāli impērijas statusa, lai gan savā apmērā, pakļauto teritoriju ziņā un vēsturiskās ietekmes ziņā, tās varēja būt lielākas par vienu otru oficiāli pasludinātu impēriju. Tādēļ pareizāk būtu palikt pie definīcijas, ka impērija ir valstisks veidojums, kurš pakļāvis citas valstis vai ciltis un tur tās kādā noteiktā kontrolē. Ir bijušas gan diezgan mazas impērijas, kā Bulgāru, Visigotu, Zulu vai Šumēru impērijas, vai arī ļoti lielas impērijas, kā Britu, Mongoļu, Krievu, Spāņu, Portugāļu, Ķīniešu un Arābu, jeb dažādu musulmaņu dinastiju impērijas. Tās varēja plesties pat pār vairākiem kontinentiem. Tomēr ir maldīgi apgalvot, ka visas impērijas radās karu rezultātā, jo jaunas teritorijas varēja tikt pievienotas arī ar līgumu noslēgšanu un valdošās šķiras laulību rezultātā. Tāpat var izšķirt arī ekonomisko imperialismu un kulturālo imperialismu, kad viena teritorija dominē citas teritorijas ar savu kultūru vai ekonomiju, jeb tirniecību, vai tur kontroli pār šīs teritorijas resursiem un saimnieciskajiem objektiem. Bet kas tad īsti ir koloniālisms? Kā viena no atšķirībām parasti min to, ka impērijas ir viengabalainas, un visi to valdījumi atrodas blakus cits citam, bet kolonijas turpretim ir attālas teritorijas, kuras kontrolē viens centrs. Kolonijām parasti piedēvē resursu kontrolas lomu. Kolonijas esot teritorijas, kuras to pārvaldnieki izmanto dabas resursu iegūšanai. Papildus tam kolonijām raksturīga kolonistu, jeb jaunu iedzīvotāju sūtīšana uz iekrotajām zemēm, kuri tādējādi maina reģiona demografisko stāvokli. Taču, ja tā kārtīgi papēta, tad arī blakus esošie valdījumi, kuri ir nedalīti no impērijas centra,
bieži tiek izmantoti dabīgo resursu iegūšanai, un uz šiem reģioniem arī tiek sūtīti valdošās grupas cilvēki, kuri sāk tur dzīvot, tātad kolonizē šīs teritorijas. Koloniālismu varētu nosaukt par tādu kā modernāku imperiālismu paveidu. Parasti par kolonijām runā tikai pēc 15. gadsimta un gandrīz vienmēr tikai Eiropas valsts sakarā, vai precīzāk Rietuma Eiropas valstu kontekstā. Tādēļ šis termins ir diezgan politizēts un bieži tiek lietots propagandas nolūkos. Būtiskas atšķirības no apzīmējuma imperiālisms tam nav, tos bieži lieto pamīšus. Varbūt varētu teikt, ka koloniālisms ir modernāks ekonomiskā imperiālisma paveids, taču arī koloniju noturēšanai bieži pielieto militāru pārvaldi. Apdomājot šos terminus un pavērojot pētnieku slēdzienus, nolēmu uztvert šos vārdus kā sinonīmus, un turpmāk lietošu abus apzīmējumus to senākajā nosaukumā – imperiālisms. Skatoties no mūsdienu skatu punkta varētu izšķirt vismaz 3 imperiālisma posmus. Pirms 15. gadsimta, ko skatoties uz Eiropu un tuvējiem austrumiem vislabāk raksturo Romas un musulmaņu kalifāta impērijas, bet austrumos Mongoļu un Ķīnas impērijas. Lai gan dažas no tām veidojās vairāk kā pirms 1000 vai pat 2000 gadiem, to atstātais iespējas joprojām ir milzīgs. Tad radās visizplatītākās rakstības sistēmas – latīņu, grieķu, arābu alfabēti un ķīniešu hieroglifi. Tajās radās un izplatījās lielākās reliģijas kā kristietība, islams un budisms. Tāpat tur attīstījās mūsdienās joprojām visizplatītākās valodas – ķīniešu, arābu un latīņu izcelsmes valodas. Līdz ar šo valodu izplatību redzami arī pirmie lielā apjoma tautu iznīcināšanas un pārtautošanas gadījumi. Pirms tam visā Dienvideiropā un Ziemeļāfrikā dzīvoja pavisam citas tautas. Līdzīgas izmaiņas Āzijā radīja mongoļu, huņu un citu stepju jātnieku iekarojumi, pat ja tie neatstāja tik paliekošu ietekmi mūsdienās. Otrs lielais posms sākās ar 15. un 16. gadsimtu, kad Rietuma Eiropas valstis kā Spānija, Portugāle, Francija un Anglija sāka iekarot Ziemeļu un Dienvidu Amerikas, bet Krievija pakāpeniski sāka pārņemt visu Ziemeļu Āziju. Šie iekarojumi vēl līdzinās iekarojumiem, kas bija novērojami agrāk, bet lielāku atšķirību rada dažādi tehniskās attīstības līmeņi starp konfliktējošajām grupām. Nosauktie kontinenti un to daļas nomēnie galvenās to apdzīvojošo iedzīvotāju grupas. Jāsaka gan, ka tas nevienmēr notika tiešas kara darbības rezultātā, jo lielu lomu Amerikas kontinentā nospēlēja no Eiropas ievestās slimības, pret kurām Amerikas pamatiedzīvotājiem nebija imunitātes. Šajā laikā radās daudzas no vēl šodien eksistējošajām valstīm. To varētu nosaukt par ievadu mūsu šī brīža ērai, kas arī ir iemesls, kādēļ par to runā vairāk nekā par iepriekšējām impērijām. Trešais posms būtu 18., 19. un daļēji arī 20. gadsimts, kad vairāk sāka dominēt tas imperiālismu paveids, ko mēdz saukt par koloniālismu. Šoreiz tas vairāk risinājās Āfrikā un Austrumāzijā. Vairs nenotika tik radikālas populāciju maiņas, drīzāk notika cīņa par resursiem. Reliģiju karus sāka nomainīt politisko sistēmu kari, bet arī šajā laikā turpinājās teritoriju paplašināšanās ar iekarojumu palīdzību. Ja neskaita jau pieminētās Rietuma Eiropas valstis un Krieviju, tad tieši šajos pēdējos gadsimtos Ķīna sasniedza savu lielāko teritoriālo platību. Savus iekarojumus sāka veikt Japāna un arī dažas valstis Āfrikā, kā piemēram Ēģipte, Etiopija un Zulu tauta palielināja savas teritorijas. Tāpat arī daudzas Ziemeļu un Dienvidu Ameriku valstis atdalījās no saviem agrākajiem pārvaldniekiem un sāka piekopt savu individuālo imperiālismu politiku. Kā viens no piemēriem, kur lielu iespaidu uz mūsdienu pasauli atstāja mazāk karojoša vara, būtu pieminama Indija. Lielu daļu savas pastāvēšanas un gandrīz visu pagājušā gadu tūkstoša laiku Indija pavadīja zem iekarotāju varas, sākumā no dažādiem musulmaņu valdniekiem un beidzot zem eiropiešu, īpaši angļu valdības. Par spīti tam, Indija spēja atstāt lielu iespēju uz mūsdienu pasauli caur reliģiju, izplatot hinduismu, budismu un atstājot iespēju arī uz attālākiem reģioniem kā Ķīna, Japāna un daļu pārējās Āzijas. Mūsdienu sabiedrības uzskati par impērijām pārsvarā ir negatīvi. Izņēmums varētu būt atsevišķu valstu pārstāvji, kuras ir šo impēriju mantinieces,
Taču arī savās valstīs šie cilvēki bieži sastopas ar kritiku. Daudzi vēstures fakti dara saprotamu šādu attieksmi, jo, kā jau iepriekš tika minēts, impērijas parasti paplašinājās ar kara palīdzību, kuru laikā mira daudz cilvēku. Atsevišķos gadījumos tika iznīcinātas veselas cilvēku grupas un pat civilizācijas kopumā. Tāpat impēriju vadītāji bieži apspieda sev pakļauto teritoriju iedzīvotājus, pavardzinot tos, vai ar kādām citām līdzīgām metodēm lika tiem pret savu gribu darboties impērijas labā. Gandrīz vienmēr tika ierobežota šo cilvēku izteikšanās brīvība, tiesības uz savas kultūras attīstību un savu pašpārvaldi. Dažkārt iekarotās tautas tika daļai vai pilnīgi asimilētas, zaudēja savu valodu un integrējās iekarotāju sastāvā. Šīs darbības grūti nosaukt savādāk kā tikai ļaunas vai vismaz vardarbīgas, ja trūkst konkrētas sapratnes par to, kas definējams ar vārdu ļaunums. Tomēr nevar tik lielu cilvēces pastāvēšanas laika posmu apskatīt tikai melnos toņos. Nav tālu jāmeklē, lai saprastu, ka impērijas ir devušas arī ieguldījumu cilvēces attīstībā. Ja tā paskatās, tad liela daļa zinātnes atklājumu, dažādu kultūras sasniegumu, ekonomisko uzplaukumu un reliģiju vai ideoloģiju ir radušās impēriju teritorijās. Ir gan arī izņēmumi, piemēram, daudzie sengrieķu polišu sasniegumi, vismaz to sākotnējā posmā, vai Itālijas pilsētu valsts, kuras aizsāka renesansi. Šiem un vēl dažiem nepieminētiem neimperialiskiem valstu veidojumiem ir bijusi liela ietekme uz seno un arī mūsdienu pasauli. Taču nevar noliegt, ka lielu vairumu atklājumu un citu civilizācijas sasniegumu, ko novērojam šodien, radīja un izplatīja tieši impērijas. Par impērijām ir teikts, ka ar to padarītajiem posta darbiem varētu sarakstīt biezu grāmatu. Taču vismaz tikpat biezu grāmatu, ja ne vēl lielāku, varētu sarakstīt arī ar to labajiem darbiem, kas reāli palīdzējuši gan individuāliem cilvēkiem, gan cilvēcei kopumā. No vienas puses varam pieminēt impēriju vadītos karagājienus, kuri noslepkavoja un paverdzināja tik daudzus, bet no otras puses varam pieminēt, piemēram, impēriju devumu medicīnas un pārtikas iegūst tehnoloģiju attīstībā, kas ļoti iespējams izglābis daudz vairāk cilvēku, nekā šo pašu impēriju pārstāvji nogalinājuši. Bieži pat vislielākie kādas impērijas apkarotāji nemaz neizvairās un nekaunas izmantot šīs pašas impērijas dotos sasniegumus. Piemēram, vēl šobaldien Spānijā un Francijā turpina godināt un sacerēt stāstus par luzitāņiem un galliem, šo teritoriju senajiem iedzīvotājiem, kuri vairāk kā pirms 2000 gadiem cīnījās pret romiešu iebrucējiem. Šajās valstīs šo cilšu pārstāvjus uzskata par saviem senčiem un liek tos priekšā kā drosmes un brības cīnītāju paraugus. Tomēr tajā pašā laikā gan franči, gan spāņi runā latīņu, jeb romiešu izcelsmes valodās, seko Romā aizsāktējai katoļu baznīcai, lieto romiešu burtus un daudzus citus tās zinātnes un kultūras sasniegumus. Varētu pat teikt, ka viņi vairāk līdzinās šiem pašiem romiešiem, kurus parāda kā savus apspiedējus, nekā tiem, kurus uzskata par saviem senčiem. Arī latviešiem gan tagad, gan it īpaši 19. gadsimta un 20. gadsimta sākumā bija pieņemts ļoti aprunāt vāciešus, lai gan tik daudz, ko latvieši bija aizguvuši no baltvāciešiem. Tie paši jaunlatvieši bija ļoti saistīti ar vācu kultūru un tika mācīti vācu skolās vācu valodā. Tomēr tajā pašā laikā spēja sevi pilnībā pretnostatīt vāciešiem un palikt par vieniem no nītnākajiem to pretiniekiem. Līdzīgi varētu būt arī ar vēlāk plašāk izplatīto pret Krievijas nostāju. Protams, gan Svētā Romas impērija vāciešu veidolā, gan Krievijas impērija bija nodarījusi daudz vardarbības un citu pārestību latviešiem, bet tajā pašā laikā tiem arī daudz ko deva. Ļoti iespējams, ka tieši savā laika cīņas un pretnostatījuma starp ģermāņu imperialiskajiem veidojumiem un Krievijas impēriju bija tas, kas ļāva skaitliski daudz mazākajām Baltijas valstu tautām pastāvēt un attīstīties. Piemēram, ja vācieši būtu varējuši pilnībā izcirst pieeja līdz Livonijas teritorijai, tad visdrīzāk viņi būtu sasūtījuši daudz vācu zemnieku un būtu varējuši izveidot vācu vairākumu tagadējās Latvijas un Igaunijas teritorijā. Tādā gadījumā te varētu būt noticis līdzīgi kā Prūsijā, kas zaudēja savus pamatiedzīvotājus.
No otras puses, ja šeit nebūtu bijusi nekāda vācu ietekme, kas nodrošināja Baltijas gubaņu daļēju autonomiju Krievijas impērijas sastāvā, kā arī palīdzēja novilcināt šo teritoriju iekļaušanu tajā, ar Baltijas iedzīvotājiem varēja notikt kas līdzīgs, kā piemēram ar somoguru tautu ingriem, kuri dzīvoja tagadējās Pēterburgas apkaimē, bet tagad gandrīz jau izzuduši. Pat lietuvieši, kuri nebija vācu pakļauti, savu tautas atzimšanu Krievijas impērijas sastāvā varēja īstenot, tikai izmantojot lietuviešu literatūras iespiešanu un kontrabandu no vienīgās mazās teritorijas, kura bija vācu, nevis Krievijas kontrolē. Turpretīm jaunlatvieši lielu atbalstu saņēma no Krievijas panslāvistiski orientētās inteliģences, kura vēlējās samazināt vācu ietekmi Krievijas impērijā. Tādējādi sanāk, ka arī mazās tautas var iegūt no impērijām, ja vien spēj izmantot nesaskaņas to starpā. Bet ko tad galu galā darīt ar šo impēriju mantojumu? Kā jau noskaidrojām, liela daļa tautu pasaulē ir daudz ietekmējušās no senajām un arī netik senajām impērijām. Ir daudzas, kuras to tā arī nepārdzīvoja, tika iznīcinātas vai asimilējās. Turpretīm citas izdzīvoja, pielāgojās jaunajiem apstākļiem un mūsdienās reizēm dzīvo pat labāk nekā valstis, kuras ir šo bijušo impēriju pēcteči. Pakļaušanas seku pieminēšana un nosodīšana ir kaut kas tiešām ilglaicīgs, jo ir valstis vai tautas, kuras joprojām gatavas apspriest pat 1000 un 2000 gadus senus pārdarījumus, par 100 gadiem un nesenākiem notikumiem nemaz nerunājot. Tomēr tajā pašā laikā šie paši cilvēki ir labprāt gatavi izmantot savu apspiedēju, jeb impēriju atstāto mantojumu. Dažreiz pat tādā līmenī, ka paši kļūst līdzīgāki šo impēriju pārstājiem nekā saviem senajiem senčiem. To laikam var izskaidrot tikai ar impēriju divdabīgumu. No vienas puses tās ir bijušas nežēlīgas un neapturamas karamašīnas, no otras puses lielas ekonomiskās un kulturālās telpas, kurās notika dalīšanās ar jaunākajiem sasniegumiem no visiem impērijas nostūriem. Tādā gadījumā ir pavisam normāli, ja arī attieksme pret tām ir divējāda. Liekas, ka skatīties uz tām tikai no labās vai sliktās puses ir pat kaitīgi. Vienmēr ir svarīgi atcerēties impēriju nežēlistību un kļūdas, lai nepieļautu to atkārtošanos tagadnē un nākotnē. No otras puses, nevajag tās noliegt pilnībā un nav jākaunās izmantot to visu labo, ko šīs impērijas ir izveidojušas un izplatījušas. Tikai pateicoties tam, šobrīd esam šādā attīstības stadijā. Tas nepatikt var tikai tiem, kas iestājas pret moderno civilizāciju. Beigās jāpaliek vien pie zelta vidusceļa. Ir bīstami, uz ko tādu skatīties tikai baltos vai melnos toņos. Nosodām slikto, vardarbīgo un cenšamies panākt, lai nekas tāds vairs neatkārtojas, bet nekaunamies izmantot arī labo un noderīgo, ko atstāja šis impērijas. Mācamies atsijāt graudus no palavām. Tas arī pagaidām būtu viss par šo tēmu. Šajā kanālā apskatu dažādas ar vēsturi, kultūru, valodniecību un sabiedrības procesiem saistītas tēmas. Lūdzu, atstāj savu komentāru par to, ko tu domā šajā sakarā. Ja interesē dzirdēt ko vairāk, iesaku abonēt šo kanālu, kā arī paskatīties citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!